Čau, viņas gribēju uztaisīt tādu ātru, fiksu video, pateikt čau un tā tālāk, jo es neesmu ielikusi video, jo man liekas, ka 2 mēneši būs. Nezinu, vienkārši citas intereses laikam sākās un tā tālāk, bet es turpināšu video, protams, man nebūs nekad tāds. Viss vairs netaisīšu, tāpēc droši lieciet komentārus apakšā rakstot, ko jūs gribat redzēt no manīm, kādas frizūras, es tieši domāju, kā ir vasara, maži kaut kādus modes video, ja jūs būtu ieinteresēti. Arī kādas ēdienu idejas, jo nākamais video īsmā arī būs par ēdienu. Ja jūs gribat vēl tādus video, droši rakstiet komentāros, man ļoti patīk gatavot. Un ēst, man ļoti garšo ēst. tā kā, jā, un gribētu apsveikt mani, sevi, jūs, visus, mūs, mēs. Mums ir 300 abonamenti, kas ir ļoti, manuprāt, ļoti labi. Es nekad nedomāju, ka mums būs 300 abonamenti. Un kad būs tik interesanti, kad cilvēki gribēs man skatīties. Viss super, tātad, jā, viss forši. Un tiekamies, cerams, ka ātrāk nekā pēc 2 mēnešiem, cerams, ka neizdosies, tā kā, jā, labi. Ķaviņā! Ok, mēs taisam makariņas manā gaumē, jā. Sveiki, sveiki, šī ir mana māsīta Sanda. Vietniece. Vietniece, jā. Pirmais, ko sākam? Ko es taisīšu, pirmais ir pildītās sēnes. Man īsti sēnes negaršo, tāpēc izvēlos mazākās sēnes, bet man garšo sēnes, bet man nepatīk sēnes. Sapratāt? Jā. Tātad, pirmais, kas ir jātara, ir jāuzvāra kvinoju, jo viņa bārs ir ilgāk. Tātad, kvinoju ir tās šādi. Mēs redzam. Jā, redzēt. Arī šeit vēl var labāk redzēt. Oj, oj, oj. Tās ir pirgoši. Ir, viņš automātiski. Jā. Tātad, pirmais, kas ir jāizdara, viņš ir, kā viņa sauc? Sietiņā jānokārš? Jānokārš sietiņā. Nu, jāizskal. Ar ūdeni jāizskal. Re, kur bāžam iekšā. Un izskalojam. Jā, un tad bišķīt tur samalsim, tur bišķīt. Jo dažreiz viņos ir akmentīgi. Un tad šito te bāžam iekšā. Katlā. Un viņš uzbriedīs, tā kā neuztraucieties. Tā. Un tagad pieliec šito ten pie šajiem. Redziet, jā? Un tā ir garšīgāk, ja viņu bišķīt paca. Kvinojums pirms parasti ir labāk par aļu. Un kad viņš sāk, kad tu dzirdi, ka viņš sāk tā kā pukšķ, tā kā popkorns, tad liekam ūdeni klāt. Jo tad viņš tā kā grauzdāts bez mazvai ir. Uzliekam malku klāt, un tad nākošais, ko mēs taisīsim, ir sēnes. Tātad mums paciņā nāk šādas sēnes, portabello sēnes, ja? Un es lietošu 8 sēnes priekš 6 cilvēkiem. Mums ir 6 cilvēki. Jā. Vai es teicu 8 cilvēki iepriekš, laikam sēnes par sēnēm. Tātad, izskatīju kaimis. Tātad pirmais, kas ir jādara, viņš ir viši jānomazgā. Cilvēks sēnes ajot? Jā, okay, nu jūs teicu 8 cilvēkiem, bet īstenībā ir 8 sēnes. Tātad pirmais ir jānosakalo sēnes, bet ir vēl mums sēnītas. Un vienkārši es jāpamazgādu sāk, nu, sūdi, kas tur iekšā ir. Cik tur tādi melnumiņi ir. Tie vienkārši jāpamazgā. Jā, re, kur? Kā es parasti? Nu? Es parasti ņemu karoti ar aizmuguri. Un tad šitā paņem, bet tu arī vari ar hulaku vienkārši izsmērēt šito kokosriekstu teļus panas. Ja? Es pirms uztais vienu panu. Tā. Kur karotas? Maziņā karota. Tātad, ko mēs darām? Ar sēnēm. Šos te melnumus. Kur ir autofokus? Rekur. Šos te melnumus mēs vienkārši paņemam un izgribam ārā. Jā. Un tad mēs arī ņemam šo te.
un arī izņemu ārā. Es nezinu, vai viņas varēs, noteikti, ka varēs, jo tā sēns, man liekas, viss, nu, visu varēs viņās, bet šādi es vienīgais veids, kā es zinu, kā taisīt sēnes. Tā, vienkārši šo malu un izdrabu. Nekur arī būs kā tāda maza bļodiņa, kur var arī iebāst iekšā, un es diezgan daudz sabāžu iekšā. Un tā, ka man vajag tik daudz, ka es viņu izgrebu, un tad es liepu viņu nomazgāties bišķīt atkal. Un es skvinējā jau pieliku ūdeni, beigās pieliku kaut kāds 3 vai 4 tās lielās burkas krūzes. Tā, jā. Tā, tas ir. Jā, tas ir. Tā, man tagad ir ķiploki, jā, un tad es viņus sagriezīšu mazos ūdiņos, un tad likšu cepties viņus pirmos. Īstenībā sīpola arī vajag, kas iepriekš ar sīpola baigašīgi bija. Tā jā, tā kā jā, es pirms jānoloba, un tad viņi ir, jā, un tad man jau ir pāna, kas karst, un viņi arī ir kokus riekstēļi, ir jau sabāsta. Savukārt es griežu. Tomātu. Jā, var cept tomātu. Četrās daļās. Nu, te jau esi smalkāk. Jā, jo viņas arī cepsim. Cedīt izgriež ārā un pēc tam tādos sīkos gabaliņos. Cenšos kaut kādos vienādos kubiciņos. Un kaut kā tā. Tā, re, kur man ir sīpola. Pūs sīpola, ķiploks. Un re, kur. Sanda sagrieza sīpolu, nu vienu pusi tūņa arī otrā pusi būs, un es pavisam aizmirsu pa sēnē, viņas bija jau iepriekšā ieliek iekšā. Viņi sāk jau meditēt, jā. Tad viņi meditācijas ceļu atcerējās. Jā, un tad, jā, tā kā teit es ielieku iekšā, arī kur smukī uztaisīsim. Šāda tad tāda super, tā, jā, ņemam šo te un liekam vispirms ķiploku bišķīt apcikti. Bet ļoti minimāli, man ir šitais sultaks uz trīnieka, tā kā uz lēnas sultaks. Kur tad eļu pieliki? Kokosrieks? Kokosrieks, tā es visu lieku kokosrieks. Jā, pišķīt atcepam. Ļoti, ļoti minimāli, bet pāni ir uzkarsus, tāpēc viņš būs viss super. Vinoja notiek. Viņa vēl joprojām vārās. Man liekas, viņa ir uzbriedus tikai pa daudz ūdens salai. Jā. To smuki apkapam. Un tura. Un tā ir tik pa laikam, es vienkārši ielieku taču sīpolus. Un to es paši daru arī ar tomātiem. Es tik pa laikam bišķīt ielieku. Tomāti. Un es visu laikam vienkārši sauju ielieku. Un tad, kad viņš ir... Ā, īstenībā, zinu, ko tā? Nu, zaļumus sagriezt bišķīt un arī ieliks ir mālāk šeit. Šitos, ne? Jā. Rekur, vai arī stāv domās? Nekā, vai ja ir spināti būtu ideāli, bet šeit ir viss kaut kas iekšā. Jā. Es šitās kapīnu opirku, es nezinu. Zaļumus, kas mukas tās. Lieku zaļumus, riešā spināta labs un visi kaut kādas labas tur ir. Un es vinījā bišķīt pa daudz ūdeni ielē, tāpēc viņš ir bišķīt šķidrs. Es kā metālā. Met iekšā. Mēs liekam bišķim iekšā šeit. Un iemaisam iekšķi. Iekšķi. Es varētu būt karotiem. Jā, vienā karotē. Vai arī paņem lielo koku, ne? Jā, vienā. Palīdz arī viņa lielās kukulis. Kā pieliekšu to tev uzreiz vairāk. Šito kopā. Diezgan daudz tev, jā. Šito kopā. Jā. Un šito kopā. Ar
avokado sasmalts no kritika šī. Vienu paši, jā? Jā, ļoti garšīgi. Viņu jau ir ļoti daudz obalki mīls. Un jā, tikai gaļas gan arī neesmu. Ja manīdam. Jā, šito atstājam. Paldiņam pārāk. Sumains. Tā. Ok. Jā. Un tā, ko mēs darīsim, šo te pildījumu ieliksim virsū uz sēnēm, cik daudz var salikt. Tad liksim atpakaļ iekšā cepeškrāsnī uz 10-15 minūtēm atkal. Tā kā parādīšu pēdējo pānu, jo man baterija tuņi izlādēsies zvaņķo. Karši lieciet tik daudz, cik jūs varat sabāst iekšā uz tam. Cik daži sēnē virsu. Tātad mūsu sēnes ir gatavs un šādi viņas izskatās. Mums viņas uzliek uz dēlīša, ko es ņem. Tagad es parādīju, kā garšīgi uztaisīt sēnes. Un ja arī tev negaršo sēnes, pamēģi. Jo man arī negaršo sēnes, bet man garšo sēnes, bet man nepatīk iegrausties sēnes. Viņas garšo labi.